Re! Viss ēters ir te! Atlikusi mazāk nekā pusstunda līdz 15 eiro radio dalību valstīs izskanēs un miljoniem klausītāju sasniegs mūsu mūziķu sarūpētā programma Eiro radio Ziemassvētku dienas koncertu tiešraižu maratonā. Tomēr satraukumu Latvijas radio telpās nemana, lai arī atbildība ir neizmērojami liela. Mēs gatavojām Ziemassvētku koncertu un zinot, ka Hendelim ir ļoti skaistas šīs vācu ārijas ar garīgu satura tekstu, atšķirībā no ļoti daudzām citām viņa kantātēm. Ap Hendela tad arī salasījām viņa draugus, laika biedrus. Īstenībā Hendels ļoti piestāvīgs Ilzes balsī un Ilzei. Daudzu gadu garumā Eiro radio Ziemassvētku dienā Latviju pārstāvējuši visdažādākie mūziķu sastāvi. Skanējusi arī mūsu autoru mūzika. Pērn, piemēram, Uģa Prauliņa jaundarbs. Mēs ļoti reti esam seno mūziku piedāvājuši šajos Eiro radio Ziemassvētku dienas maratona koncertos, un mēs gribējām parādīt, ka arī Latvijā notiek šī senās mūzikas kustība, ka cilvēki darbojās, cilvēki ir studējuši un arī atgriezušies Latvijā. Mūziķes koncertā var izbaudīt arī īstus aplausus, jo klātienē apmēram stundu garo koncertu ļauts apmeklēt arī dažiem klausītājiem. Es esmu pilnīgi laimīga un mans iekšējais dvēseles stāvoklis ir ļoti uzlabojies stabils, viss mans molekuliņas ir sakārtojušās, jo šī ir ļoti harmoniska, ļoti skaista mūzika, ļoti kvalitatīvā, labā izpildījumā. Par Hendelu jāsaka, ka man faktiski viņš ir vismīļākais komponists, viņa mūzika ir brīnumaina vēl šobaldien. Pirms Latvijas maratonā pārraidīti koncerti no Tallinas un Helsinkiem, bet turpinājumā no Kopenhāgenas. Daļa no Eiro radio Ziemassvētku dienas šī gada koncertprogrammām Latvijas radio 3 klasika viļņos izskanēs Ziemassvētku dienu raidījumos. Zāne Brikmane, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.